Jānis Roze, viens no izcilākajiem grāmatu izdevējiem 20. un 30. gadu Latvijā. Uzsākdams savu darbību bez līdzekļiem un palīdzības, pateicoties dabas dotajai inteliģencei un neatlaidībai, viņš radīja nozīmīgu grāmatu apgādu un ieguva ievērojumu stāvokli sabiedrībā, apbalvots ar 4. Šķiras triju zvaigžņu ordeni. Jānis Roze piedzima 1878. gadā, 30. novembrī, Vecpiebalgas Vecgaigalos. Viņa māte Ede bija kalpone. Zēns auga bez tēva, tāpēc onkulis Pēters atļauja viņam lietot savu vārdu kā tēva vārdu. Māte, stingra rakstura, strādīga un taupīga sieviete, apņēmās izaudzināt dēlu par godīgu, darbīgu un izglītotu cilvēku. Zēns auga kā visi lauku puikas. Īsinot ganu gaitas, viņš iemācījās pīt grozus. 10 gadu vecumā Jānis uzsāka skolas gaitas Ogrēna skolā pie brāļiem Kaudzītēm. Tolaik skolotāji Kaudzītis apceļoja pasauli. Piebaldzēniem un skolēniem brāļu neparastā ceļotziņa deva vielu pārdomām. Pēc trim ziemām pagasta skolā 1892. Gadā Jānis turpināja mācības Vecpiebalgas draudzes skolā. Draugu pulciņā Jānim visvairāk saskanēja ar incēnu Kalēja dēlu Kārli Skalbi. Abi bija lieli lasītāji un šad tad aiztaigāja līdz Kūrēniem, kur ar grāmatām tirgojās Jānis Ozols. Ozols 1895. Gadā iekārtoja veikalu un spiestuvi Cēsīs, bet gadu vēlāk aicināja Jāni Rozi kļūt par paplašinātā Kūrēnu grāmatu veikala darbinieku. Tā 18 gadu vecumā Roze uzsāka grāmatnieka gaitas. Kārlis Skalbe atceras, rudens naktis, dubļaini lielceļi, snaušana uz siena ķīpas, nerimstošas lietu spīles, kuras braucējam sitas sejā, tas viss man nāk prātā. Latviju grāmatas ceļš uz lasītāju nebija viegls. Man liekas, nebūs neviena tirgus Vidzemē, kur viņš tolaik nebūtu bijis ar savu grāmatu telti. Bet grāmata jau nebija viņam tikai prece. Grāmatas viņš ļoti mīlēja, ar sirdi un dvēseli viņš piederēja mūsu uzplaukstošajai grāmatniecībai. Vēl pēc dažiem gadiem Ozols aicināja jauno entuziasmu pilno palīgu uz Cēsīm. Roze strādāja veikalā un spiestuvē, centās iepazīt grāmatniecības uzņēmuma darbības noslēpumus. Ar savu labo gaumi un māksliniecisko izjūtu viņš bija labs palīgs grāmatu apdares lietās, kurām Ozols pievērsa lielu uzmanību. Ozola apgādā iznāca trīs grāmatas ar Rozes zīmētiem vākiem – Kārļa Skalbes Cietumnieka sapņi, Kad ābeles zied un Jāņa Poruka dzeja. Gados jauno darbinieku vidū, vakaros nerima sarunas par literatūru un dzīvi, skanēja bezbēdīgas dziesmas, radošās gaisotnes un Teodora Zeiferta mudināts, Ozols izdeva oriģinālu literatūras rakstu krājumu Jaunā raža. ...1906. Gadā soda ekspedīcija arestē Ozolu un Rozi. Ozolu nošauja, bet Rozēm izdodas attaisnoties. Tiku apcietināts ar visām savām grāmatām. Pārbaudot grāmatas policijā, tika atrastas 32 brošūras bez cenzūras. Aizstāvējos. Gribu būt nākotnē literatūras vēsturnieks. Glabāju katru rakstos iespiestu domu. Ozola atraitne Paula lūdza Rozi vadīt izdevniecību un veikalu. Spiestuvi pārzināja Pēteris Skrābāns. Cēsīs dzīve turpinājās. Kārlis Skalbe par Jāni Rozi kā par apslēptu daudzpusīgu mākslinieku. Viņš zīmē, dzied, spēlē teātri. 1911. Gada 11. septembrī Cēsīs izrāda Mērnieku laikus. Jānis Grīns atceras. Lieliska izrāde ar oriģinālu piebaldzēnu nokrāsu. Ozolieši, lielāko tiesu bija piebaldzēni, spēlēja pa daļai izloksnē un ar lielu sajūsmu. Ķencis, to lieliski spēlēja Jānis Roze, uzbrauc uz skatuves no kulisēm ar nelielu īstu zirgu, kuru bija iedabūjuši turp pa logu. 1911. Gadā Roze apceļo Eiropu. Parīzē pirmais gājiens bijis uz Parīzes salona izstādi. Lai varētu uzstāties kā dziedātājs, viņš ņēma stundas Rīgā pie skolotāja Sandera. Jāņa Grīna atmiņās vēstīts. Viņa tenors, gan maz skolots, nebūt nepazūda blakus kaktiņam, ar kuru kādreiz viņš dziedāja vienā koncertā. Dzejnieka, literāri apdāvināta cilvēka dzirksts, ieskanas pat vēstulēs. Dzejniekam Kārstenim. Ja nerakstīsi man, gan dabūsi ar bozi, tad ilgi pieminēsi aso Rozi. Ar piebaldzēnam raksturīgo humoru uzrunāts draugs, rakstnieks Augusts Brač. Sveiks, sviesta un bekona fabrikanta lielskungs.
Vai mūža garumā ilgst sarakstē ar vecpiebalgas rakstnieci un aktrisi Līzi Velpu, pazīstama arī kā Skaidro Līze, publicējās ar pseidonīmu Antons Urķīts. Cienījamam Urķīt kungam vecpiebalgā, Ozola tipogrāfijas vārdā un svētā uzdevumā griežos uz dienvidu pusi un jūsu priekšā stājos ar lūgumu. Tas būtu tāds. Parūpējieties par tiem manuskriptiem, kurus jūs būtu nolēmuši iespiešanai piebalgas kalendārā 1910. Gadā. Tomēr par mākslinieciskām tieksmēm stiprāks izrādījās sapnis pašam izdot grāmatas. Pēc dažiem konfliktiem ar Ozola kundzi Jānis Roze aiziet no Ceisīm. 1912. Gadā viņa ceļš ved uz Rīgu. Vairāku pagastu darbvieši dibenes piestuvi burtnieks. To vadīt uzaicināts Jānis Roze. Te aizsākas rūpniecības un tirdzniecības kalendāra izdošana. 1913. Gadā Roze aprecējās ar Emu Henrieti Silerāju. Kuldīgas apriņķa Vārmes pagasta rentnieka meita ir izskolojusies Pēterburgā, augstākajos sieviešu zemkopības kursos. Laulība ar draudzīgo un dzīvespriecīgo sievieti ir svētīta ar diviem dēliem un meitu. Tuvojoties karam, kāds vācietis steidzami meklēja pircēju savai spiestuvēju Barona, agrāk Suvorova, ielā 37. Roze pārtrauca sadarbību ar komerciālo burtnieku, lai pats kļūtu par spiestuves īpašnieku. 1916. Gadā ģimene pārcēlās uz Valku. Te izdevās iespiest karti. Tās pārdošanas ieņēmumi līdzēja ģimenei pārciest grūtos laikus. 1917. Gadā viņš pārveda no Tveres turp evakuētās spiestuves mašīnas. Pamazām atsākās darbs. Viens no pirmajiem iespied darbiem bija strēlnieka kalendārs un dienas grāmata 1917. Gadam. Tam sekoja Jāņa Jeipa Baldzēna drāma Līčupe. Kad no Rīgas patriekts Bermonts un kara zālvis apklusušas, Rozes uzņēmums uzņem apgriezienus. Viņš laida klajā paša sastādīto svešvārdu grāmatu ar dzīvē un rakstos visbiežāk lietotajiem svešvārdu paskaidrojumiem. 1920. Gadā Roze ieguva Golota paputējušo grāmatu veikalu Suvorova ielā 5, mazākajās telpās iekārtoja zīmogu darbnīcu, bet plašajās grāmatu veikalu. Katra gada beigās gan laucinieki, gan pilsētnieki pirka tīkamos Jāņa Rozes izdotos kalendārus. Tie nesa peļņu. Sākumā tie bija piezīmju kalendāri. Laimes kalendārā atrodami novēlējumi paļaujies uz pašu spēkiem, tad jaunais gads jums nesīs laimi. Vēlāk ar vien lielāku vietu ieņēma pielikumi ar daļu literatūru. Gadā aizsākās mācību grāmatu izdošana. Daudzas, jo daudzas no tām kļuva ļoti iecienītas pedagogu un skolēnu vidū, piedzīvoja pat 10 atkārtotus izdevumus. Bērns priecēja ievērojamāko latviešu mākslinieku ilustrācijas. Sērijā Jaunatnes literatūra laikā no 1923. Gada līdz 29. Gadam iznāca 65 grāmatas. Pirmā – Jāņa Akurātera Kalpa Zēna Vasara ar autoru fotogrāfiju, autogrāfu un Eduarda Brencēna zīmētām ilustrācijām. Visvairāk šajā sērijā izdoti Augusta Saulieša, Jāņa Poruka un Jāņa Akurātera darbi. Bieži šo izdevumu vākus rotā Zeberiņa zīmētā Rožu vītne. –
Ienākumi no kalendāriem un skolas grāmatām ļāva pievērsties sirdslietai un latviešu kultūru vēsturi virzošajai un galvenajai nozarei – latviešu daļliteratūras izdošanai. Apdares vadlīnijas Roze noteica pats. Viņš saviem darbiem izvēlējās labu ziloņkaula krāsu, biezu mīkstu papīru ar ūdens zīmju tīklojumu, kas līdz ar mazliet rievoto papīru faktūru veidoja patīkamu fonu melnajiem burtiem. Teksta laukums bija veidots tā, lai atstātu diezgan platas baltās malas. Titula lapas iespieda vienkāršas, tajās maz teksta. Kāds bija mans vecais tēvs Jānis Roze, es varu tikai iztēloties no tiem atmiņu stāstījumiem, kurus es dzirdēju no savas vecās mātes, no savu tēvu. Pirmo reizi par savu veco tēvu es uzzināju, kad man bija 10 gadu. Toreiz manai vecmātei, Emmai Rozei, izsniedza, padomju vara, izsniedza uzturēšanos atļauju Latvijā, jo viņa 1948. Gadā bēga no Sibirijas. Viņas meita Aina Roze tika atbrīvota, un viņai tika dot atļauju atgriezties Latvijā, un vecā māte izlēma doties viņai līdz viņa noķers. Un viņai laimējās, viņa sasniedz Latviju, un visus tos gadus līdz 1958. Gadam dzīvoja nelegāli. Un, līdz tam es arī nezināju neko par savu, teiksim, ģimenes vēsturi, par veco tēvu un tā tālāk. Bija tādas viesības vienas, kurās mans tēvs mani pieaicināja pie vienas tantes svešas, kuras esmu dažreiz bijis redzējis. Un teica iepazīsties, Ainār, tā ir tā vecā māte. Jā, nu man bija tāda savāda sajūta toreiz. Un tad tikai pamazām tādas atmiņu drumstalas saņēma no savas vecās mātes stāstījums par to, kāds bija vecais tēvs, ko viņš darījis ir. Un kopumā, ja zīmē tādu tēlu, ja, kā es viņu redzu un kā es viņu saprotu, tad man liekas, ka sadzīvē viņš esot bijis ļoti kluss, labsirdīgs, laipns, tāds dabas un dzīves vērotājs. Mans tēvs stāstīja, ka viņš diezgan bieži ņēmis, viņi kaut kur līdz pastaigās, un viņi esot vērojuši dabu, vērojuši putnus, apkārtni kokus, braukuši arī ar manu tanti Aina, esot braukuši kopā pa Lielupe, lai viņu noīrētu, un vairāk ir pievērsušies tādas dabas, nu teiksim, vērojumiem. Ja mēs runājam, ja es gribētu izvērtēt viņa darbu un viņa attiecības ar cilvēkiem, tad jāsaka, ka man liekas, ka viņš bija ļoti mērtiecīgs, godprātīgs, smalkjūtīgs un taktisks cilvēks. Man šeit uz galda ir tāda zīmīte, ko viņš 1936. Gada augustā rakstīja māksliniekam Kasparsona kungam, kurā viņš raksta, šodien nekā nesagaidīja. Jāsāk jau iespiest. Kādēļ ļoti lūdzu dodat šurp arī tos mēneša zīmējumus. Šie mēneša zīmējumi bija paredzēti laika zobu kalendāru. Arī šis tonis jau liecina, kādas attiecības viņš veidoja ar tiem cilvēkiem, ar kuriem viņš kopā strādāja. Šis galds ir viens no tiem nedaudziem rekvizītiem, kurš ir saglabājies no
Krišāņa Baroni ielas 5 veikala vecā iekārtojuma. Šis bija mana vecā tēva rakstāmgalds. Viņš uzskatīja, ka lieli rakstāmgaldi nav vajadzīgi, ir vajadzīgi mazi, jo pie viņiem nav jāsēž, viņam ir jādarbojās veikalā un tiekoties ar cilvēkiem, nevis vienkārši pie viņa uzturoties. Es tiešām abrīnoju šo cilvēku un dziļā godībā un mīlestībā noliec galvu viņa priekšā par to ieguldījumu, ko viņš ir devis latviešu grāmatniecībā, latviešu valodas attīstībā, latviešu kultūras, radošās kultūras attīstībā. Un, protams, pateicos liktenim par to, ka tas man devis iespēju kopā ar saviem dombiedriem atjaunot uzņēmumu un turpināt viņā darbu. Grāmatnīca izveidojās par tādu kā literāro centru. Pats Roze bija rakstnieku draugs, viņu Daidrades veicinātājs. Biežu viesu vidū bija Antons Austriņš, Kārlis Skalbe, Jānis Akurāters, no laukiem iebraukušais Augusts Saulietis, Kārlis Štrāls, mākslinieki Indriķis Zeberiņš, Niklāvs Strunke un vēl daudzi citi. Sastopoties ar rakstniekiem, viņš mēdza tos uzrunāt ar vārdiem, ko tu esi uzrakstījis. No 1928. līdz 35. gadam iznāca literārais žurnāls Piesaule, Kārļa Skalbes vadībā. Tas popularizēja latviešu literatūru, bet nesa zaudējumus. Žurnālis lejās parādījās daudzi jaundarbi, neiz tika arī bez piebaldzēniskā humora. 1932. gada decembrī Roze rakstīja Pēterim Ērmanim, mīļais Ērmaņ Pēter. Tie vīri, kas ap Piesauli gozējas, nodomājuši par spīti krīzei un citām ļaunām lietām, dot Piesaulē vēl klāt pusloksni ar jogdaru rakstiem, īsiem gabaliņiem prozā vai dzejā. Tev jau arī dažbrīd pasprūk pa smieklam, tādēļ nu sūti kaut ko numuru pirmam, jo pliks jau trakstu teiksi, vai ne? Roze nav skolojies augstās skolās, pašmācības ceļā viņš iegūst dziļas profesionālas zināšanas un mākslas un literatūras parādību izpratni. Roze centās veicināt teātra attīstību ar lugu izdevumiem, to autori Jānis Akurāters, Augusts Saulietis un citi latviešu rakstnieki, kā arī Max Halbe, Turgeņievs, Strindbergs, Zošenko. Roze aktīvi sekoja līdz visam notiekošajam un tika aicināts uz saviesīgiem pasākumiem, izstāžu atklāšanām. Neizpalika slavenā preses balle. Viņam piesūtīto ielūgumu klāsts paver ieskatu tā laika latviešu kultūras dzīves norisēs. Rozes lielo mākslas mīlestību apliecina latviešu mākslinieku darbu kolekcija. Viņš iegādājās Rozentāla, Purvīša, Kundziņa, Brencēna, Jaunsudrabiņa, Valtera, kā arī jauno mākslinieku darbus. Lai atpūstos pie dabas, ik nedēļas nogali Roze devās medībās, ne jau medījuma dēļ, relaksēja pastaigas pa meža takām. Vasaras brīvdienas Rozes pavadīja savā vasarnīcā Lielupē, ko uzcēla 1927. Gadā. Bieži te pulcējās viesi, svētdienās pie pusdienu galda, gandrīz vienmēr bija ap 15 cilvēku. Rozi saistīja cieša draudzība ar Akurāteru ģimeni. ...1923. Gadā Roze stājās pie Akurātera kopoto rakstu izdošanas. Pēc tam sekoja Saulieša kopotie raksti 15 sējumos. Augusta Deglava kopotie raksti 7 sējumos.
Antona Austriņa rakstu Astoņi sējumi iznāca no 1927. Gada līdz 34. Gadam. Par izcilu notikumu izvērtās Jāņa Poruka kopoto rakstu izdošana. Divos gados iznāca 20 sējumi. Katrs sējums maksāja vienu latu, metiens 6000 eksemplāru. Kārļa Skalbes kopotie raksti 10 sējumos iznākuši no 1938. Līdz 39. Gadam. Roze bija galvenais latviešu kopoto rakstu tradīciju iedibinātājs. Grāmata par grāmatu ir pirmais rakstu krājums par latviešu grāmatniecības vēsturi un tās aktuālajām problēmām. Kopumā Rozes apgādā iznākušas 750 grāmatas, to starpā apmēram 500 daļliteratūras izdevumi. Kopā ar žurnāla Burtnīcām izdevumu skaits sasniedzis 850, grāmatu kopējais metiens apmēram 2 miljonu eksemplāru. Darbā viņš bija pavisam iegrimis. Visu, ko viņš ņēma, izstrādāja uz beidzamo. Tā izdevēja darba stilu raksturo viņa dzīves biedre. Saikni ar dzimto vecpiebalgu Roze uzturēja līdz pēdējām dienām. Padomju vara nacionalizēja uzņēmumu. Rozi degradēja par VAPA tehnisko redaktoru. 1941. Gadā, no 13. uz 14. Jūniju, Jāni Rozi ar ģimeni apcietināja dzīvoklī. Torņakalna stacijā viņus izšķīra, sākās ceļš uz Sibīriju. Rozi tiesāts 1943. Gadā pēc nāves brutālā vara smalko kultūras cilvēku atzina par sociāli bīstamu elementu. Miris 1942. Gada 10. Maijā bada nāvē. Slaveno latviešu grāmatnieku Puspliku bez šķirsta mūžīgā sasalumā apraka citi mocekļi. Jāņa Rozes darbīgā apgarotā personība – latviešu ideāltips. Viņa grāmatniecības uzņēmums tika likvidēts. Viņa glezna kolekcija izputināta, viņš pats tika fiziski iznīcināts. Tomēr nekur jau Roze nav palicis. Te pat jau viņš vien ir. Labi tai tautai, kam pagātnē ir tādi ideāli cilvēki. Atceroties rosīgo, latviski gaišo, garīgi smalko Rozi, mums kļūst labāk un mēs paši kļūstam labāki. Viss pāriet, viss, bet nezūd it nekas. Saprātīgais mušs ir bijis saistīts ar grāmatām. Pirmkārt jau grāmatas mājas bibliotēkā, un pēc tam pirmā un vienīgā darba vieta – grāmatnīca. Pie tam viena un tā pati grāmatnīca, tikai ar dažādiem nosaukumiem dažādos laikos. Man diezgan daudz atļāva nestrādāt veikalā, apkalpojot pircējus, bet tiešām krāmēties pa plauktiem. Un izrādījās, ka tur ir milzu bagātības noliktavās. Tur bija dažādas grāmatas par ģeoloģiju, par ceļojumiem. Nu, ļoti jaukas grāmatas, kuras vienkārši bija iekrautas tajos drausmīgajos politiskās literatūras blāķos. Un tā mēs pamazām sākām, nu, pieminējām varbūt no sākuma tā kā humoru pēc Rozes veikals, bet tad mēs sākām pamazām tā, nu, kas ir mājās Rozes, aha, nu, man tur ir šis tas vēl kādam, kas ir, nu, vajadzētu mums savākt. Nu, tā pamazām mēs sākām vākt pa kādam priekšmetam, pa kādai grāmatai, un, nu, jau izveidojās paliels plauktiņš. Viņš ir izbraucis visus šos garos gadus, un 10 gadus atpakaļ viņš tika iedāvināts, nu, kā pirmais varbūt tāds autentiskais priekšmets mūsu topošajam muzejam, par kuru mēs jau sen sapņojām un domājām. Bija tā saucamais pavasara atkusnis, jeb atkušņa laiks politikā, un viss pamazām sāka mainīties, un cilvēki sāka arī nedaudz drošāk runāt un rakstīt. Un mēs tā iestājāmies tiešām uz tādas cīņas takas. Un no 86. Līdz 88. Gadam
apmēram 17 publikācijas laikrakstos un žurnālos, bija trīs labvakar raidījumi, visi, kas bija veltīti šai lietai. Un bija jācīnās dažādos līmeņos līdz partijas centrāla komitejai, protams, ieskaitot. Un pateicoties mūsu inteliģencei un literātiem, arī daudziem žurnālistiem, arī tā laika krievu presei, mēs pamazām panācām to, ka 1988. gadā grāmatnīca ieguva Rozes vārdu. Darbojoties grāmatnīcā, es nezināju neko par to, ka kāds no Rozes ģimenes ir dzīvs. Tajā laikā, kad notika šī cīņa par nosaukumu iegūšanu, pavisam nejauši izdevās iepazīties ar vienu kundzi, kas atnāca un vienkārši teica, es esmu Jāņa Rozes meita. Viņa bija brīnišķīgs cilvēks un neatsverams palīgs, lai sameklētu visādus iespējamos materiālus un informāciju. Viņa bija vākusi vispār, nu, pa raksta galiņam visu, ko vien var. Aina izdarīja visu iespējamo, dabūja no Maskavas visus dokumentus un beidzot arī dabūja šos rehabilitācijas dokumentus. Tas bija tas pēdējais šķērslis, kad vēl visi cīnījās pret to, lai mēs šo nosaukumu dabūtu. Mainījās valstsvara. Latvija atkal atguva neatkarību. Un tas bija ārkārtīgi jauki un pacilājoši, bet arī nedaudz, nu, tā lika mums aizdomāties, kāds būs mūsu tālākais liktenis. Ja nebūtu tādi cilvēki, kādi viņi bija, Aina Roza un Ainārs Roza, šī grāmatnīca varētu arī nebūt. Te ir mans vienīgais, patiesībā ļoti plānais dokuments, jo cik es zinu, ka citiem cilvēkiem viņi noteikti biezāki, tā ir man pirmā un vienīgā darba grāmatiņa. Te ir rakstīts arī latviskajā darba grāmatiņa. Un šeit ir tāds zīmodziņš, Treķī kņižnī magazin, Uļica Krišjāņa barona Pieči Goro Driga. Un te ir tas ieraksts, ka 1962. gada 20. augustā es esmu pieņemta darbā par grāmatu pārdevēju mācekli. Nākamais ieraksts mums jau ir 72. gada 28. septembrī, ka trešā grāmatnīca pārdevēta par grāmatnīcu Dzintars. Un pēdējais ieraksts ir pieņemta darbā 16. februārī firmā Sijā Jānis Roze par direktoru. Mēs sākām strādāt atjaunotajā uzņēmumā ar milzīgu entuziasmu un ar trakot lieliem plāniem. Mēs gribējām tagad iespēt visu to, kas kādreiz bija neatļauts vai aizliegts. Mēs dabūjām veikalam. Arī mēs izlēmām īstenot savu sapni un atsākt grāmatu izdošanu. Un tā 1997. gadā parādījās mūsu pirmā grāmata Kārlis Skalbe pasakas latviešu un vācu valodā vienlaikus vienā grāmatā ar ļoti, uz ļoti laba papīra ar brīnišķīgām ilustrācijām, veidotām tieši Jāņa Rozes stilā ar roku ielīmētām bildēm un uz izmeklēta papīra. Mēs uzreiz jau noteicām sev, ka mums būs ļoti augsti standarti.
Sanso Paulo. Nobody was waiting for me. Uzņēmuma vēsture ir redzama šādā tabuliņā. Un te ir pa gadiem, kā mums ir gājis. Un te brīnišķīgi var redzēt, ka mēs esam iesākuši ar mazamiņu, sākuši strauji augt, tad mums ir bijis kritums. Un te nu mēs esam šodien. Šodien mums ir 17 grāmatnīcas, gada beigās būs 18. Mums ir grāmatu interneta veikals. Veikali parādās arī ne tikai Rīgā, kā tas bija no sākuma, bet ir arī lielākajās Latvijas pilsētās. Grāmatu mīlestība un lasīšana cilvēkos tiek ieaudzināta no agras bērnības. Mēs arī esam centušies, cik vien var kaut ko no savas puses darīt, lai bērniem iemācītu mīlēt un lasīt grāmatu. Grāmata ir pats par sevi skaista lieta, bet kā pie viņas pievilināt? Un tad mums tā radās doma, ka ir vajadzīgs kāds tēls, un pateicoties mūsu bijušajai māksliniecei Ilzei Ramanei un dzejniecei Mārai Cielēnai, mums radās tēls vai radījums kaskabatis. Kaskabatis nozīmē kaskabatā. Un kabatā kaskabatim vienmēr ir grāmata. Es vispār esmu ļoti laimīgs cilvēks, jo man ir izdevies manā dzīvē savienot darbu ar manu lielo mīlestību uz grāmatu, jo patiesībā mans darbs šeit ir mans dzīvesveids. Jānis Roze,
viens no izcilākajiem grāmatu izdevējiem 20. un 30. gadu Latvijā. Uzsākdams savu darbību bez līdzekļiem un palīdzības, pateicoties dabas dotajai inteliģencei un neatlaidībai, viņš radīja nozīmīgu grāmatu apgādu un ieguva ievērojumu stāvokli sabiedrībā, apbalvots ar 4. Šķiras triju zvaigžņu ordeni. Jānis Roze piedzima 1878. gadā, 30. novembrī, Vecpiebalgas Vecgaigalos. Viņa māte Ede bija kalpone. Zēns auga bez tēva, tāpēc onkulis Pēters atļauja viņam lietot savu vārdu kā tēva vārdu. Māte, stingra rakstura, strādīga un taupīga sieviete, apņēmās izaudzināt dēlu par godīgu, darbīgu un izglītotu cilvēku. Zēns auga kā visi lauku puikas. Īsinot ganu gaitas, viņš iemācījās pīt grozus. 10 gadu vecumā Jānis uzsāka skolas gaitas Ogrēnu skolā pie brāļiem Kaudzītēm. Tolaik skolotāji Kaudzītis apceļoja pasauli. Piebaldzēniem un skolēniem brāļu neparastā ceļotziņa deva vielu pārdomām. Pēc trim ziemām pagasta skolā 1892. gadā Jānis turpināja mācības Vecpiebalgas draudzes skolā. Draugu pulciņā Jānim visvairāk saskanēja ar Incēnu Kalēja dēlu Kārli Skalbi. Abi bija lieli lasītāji un šad tad aiztaigāja līdz Kūrēniem, kur ar grāmatām tirgojās Jānis Ozols. Ozols 1895. Gadā iekārtoja veikalu un spiestuvi Cēsīs, bet gadu vēlāk aicināja Jāni Rozi kļūt par paplašinātā Kūrēnu grāmatu veikala darbinieku. Tā 18 gadu vecumā Roze uzsāka grāmatnieka gaitas. Kārlis Skalbe atceras, rudens naktis, dubļaini lielceļi, snaušana uz siena ķīpas, nerimstošas lietu spīles, kuras braucējam sitas sejā, tas viss man nāk prātā. Latviju grāmatas ceļš uz lasītāju nebija viegls. Man liekas, nebūs neviena tirgus Vidzemē, kur viņš tolaik nebūtu bijis ar savu grāmatu telti. Bet grāmata jau nebija viņam tikai prece. Grāmatas viņš ļoti mīlēja, ar sirdi un dvēseli viņš piederēja mūsu uzplaukstošajai grāmatniecībai. Vēl pēc dažiem gadiem Ozols aicināja jauno entuziasmu pilno palīgu uz Cēsīm. Roze strādāja veikalā un spiestuvē, centās iepazīt grāmatniecības uzņēmuma darbības noslēpumus. Ar savu labo gaumi un māksliniecisko izjūtu viņš bija labs palīgs grāmatu apdaris lietās, kurām Ozols pievērsa lielu uzmanību. Ozola apgādā iznāca trīs grāmatas ar Rozes zīmētiem vākiem – Kārļa Skalbes Cietumnieka sapņi, Kad ābeles zied un Jāņa Poruka dzeja. Gados jauno darbinieku vidū vakaros nerima sarunas par literatūru un dzīvi, skanēja bezbēdīgas dziesmas, radošās gaisotnes un Teodora Zeiferta mudināts, Ozols izdeva oriģinālu literatūras rakstu krājumu Jaunā raža. ,906. Gadā soda ekspedīcija arestē Ozolu un Rozi. Ozolu nošauja, bet Rozēm izdodas attaisnoties. Tiku apcietināts ar visām savām grāmatām. Pārbaudot grāmatas policijā, tika atrastas 32 brošūras bez cenzūras. Aizstāvējos. Gribu būt nākotnē literatūras vēsturnieks. Glabāju katru rakstos iespiestu domu. Ozola atraitne Paula lūdza Rozi vadīt izdevniecību un veikalu. Spiestuvi pārzināja Pēteris Skrābāns. Cēsīs dzīve turpinājās. Kārlis Skalbe par Jāni Rozi kā par apslēptu daudzpusīgu mākslinieku. Viņš zīmē, dzied, spēlē teātri. 1911. Gada 11. septembrī Cēsīs izrāda Mērnieku laikus. Jānis Grīns atceras. Lieliska izrāde ar oriģinālu piebaldzēnu nokrāsu. Ozolieši, lielāko tiesu bija piebaldzēni, spēlēja pa daļai izloksnē un ar lielu sajūsmu. Ķencis to lieliski spēlēja Jānis Roze. Uzbrauc uz skatuves no kulisēm ar nelielu īstu zirgu, kuru bija iedabūjuši turp pa logu. 1911. Gadā Roze apceļo Eiropu. Parīzē pirmais gājiens bijis uz Parīzes salona izstādi. Lai varētu uzstāties kā dziedātājs, viņš ņēma stundas Rīgā pie skolotāja Sandera. Jāņa Grīna atmiņās vēstīts. Viņa tenors, gan maz skolots, nebūt nepazūda blakus kaktiņam, ar kuru kādreiz viņš dziedāja vienā koncertā. Dzejnieka, literāri apdāvināta cilvēka dzirksts, ieskanas pat vēstulēs. Dzejniekam Kārstenim. Ja nerakstīsi man, gan dabūsi ar bozi, tad ilgi pieminēsi aso Rozi. Ar piebaldzēnam raksturīgo humoru uzrunāts draugs, rakstnieks Augusts Brač. Sveiks, sviesta un bekona fabrikanta lielskungs.
Vai mūža garumā ilgst sarakstē ar vecpiebalgas rakstnieci un aktrisi Līzi Velpu, pazīstama arī kā Skaidro Līze, publicējās ar pseidonīmu Antons Urķīts. Cienījamam Urķīt kungam vecpiebalgā, Ozola tipogrāfijas vārdā un svētā uzdevumā griežos uz dienvidu pusi un jūsu priekšā stājos ar lūgumu. Tas būtu tāds. Parūpējieties par tiem manuskriptiem, kurus jūs būtu nolēmuši iespiešanai piebalgas kalendārā 1910. Gadā. Tomēr par mākslinieciskām tieksmēm stiprāks izrādījās sapnis pašam izdot grāmatas. Pēc dažiem konfliktiem ar Ozola kundzi Jānis Roze aiziet no Cēsīm. 1912. Gadā viņa ceļš ved uz Rīgu, vairāku pagastu darbvešu dibenes piestuvi Burtnieks. To vadīt uzaicināts Jānis Roze. Te aizsākas rūpniecības un tirdzniecības kalendāra izdošana. 1913. Gadā Roze aprecējās ar Emu Henrieti Silerāju. Kuldīgas apriņķa Vārmes pagasta rentnieka meita ir izskolojusies Pēterburgā, augstākajos sieviešu zemkopības kursos. Laulība ar draudzīgo un dzīvespriecīgo sievieti ir svētīta ar diviem dēliem un meitu. Tuvojoties karam, kāds vācietis steidzami meklēja pircēju savai spiestuvēju Barona, agrāk Suvorova, ielā 37. Roze pārtrauca sadarbību ar komerciālo Burtnieku, lai pats kļūtu par spiestuves īpašnieku. 1916. Gadā ģimene pārcēlās uz Valku. Te izdevās iespiest karti. Tās pārdošanas ieņēmumi līdzēja ģimenei pārciest grūtos laikus. 1917. Gadā viņš pārveda no Tveres turp evakuētās spiestuves mašīnas. Pamazām atsākās darbs. Viens no pirmajiem iespietdarbiem bija strēlnieka kalendārs un dienas grāmata 1917. Gadam. Tam sekoja Jāņa Jeipa Baldzēna drāma Līčupe. Kad no Rīgas patriekts Bermonts un kara zālvis apklusušas, Rozes uzņēmums uzņem apgriezienus. Viņš laida klajā paša sastādīto svešvārdu grāmatu ar dzīvē un rakstos visbiežāk lietotajiem svešvārdu paskaidrojumiem. 1920. Gadā Roze ieguva Golota paputējušo grāmatu veikalu Suvorova ielā 5, mazākajās telpās iekārtoja zīmogu darbnīcu, bet plašajās grāmatu veikalu. Katra gada beigās gan laucinieki, gan pilsētnieki pirka tīkamos Jāņa Rozes izdotos kalendārus. Tie nesa peļņu. Sākumā tie bija piezīmju kalendāri. Laimes kalendārā atrodami novēlējumi paļaujies uz paša spēkiem, tad jaunais gads jums nesīs laimi. Vēlāk ar vien lielāku vietu ieņēma pielikumi ar daļu literatūru. Gadā aizsākās mācību grāmatu izdošana. Daudzas, jo daudzas no tām kļuva ļoti iecienītas pedagogu un skolēnu vidū, piedzīvoja pat 10 atkārtotus izdevumus. Bērnus priecēja ievērojamāko latviešu mākslinieku ilustrācijas. Sērijā Jaunatnes literatūra laikā no 1923. Gada līdz 29. Gadam iznāca 65 grāmatas. Pirmā – Jāņa Akurātera Kalpa Zēna Vasara ar autoru fotogrāfiju, autogrāfu un Eduarda Brencēna zīmētām ilustrācijām. Visvairāk šajā sērijā izdoti Augusta Saulieša, Jāņa Poruka un Jāņa Akurātera darbi. Bieži šo izdevumu vākus rotā Zeberiņa zīmētā Rožu vītne. Thank you.
Ienākumi no kalendāriem un skolas grāmatām ļāva pievērsties sirdslietai un latviešu kultūru vēsturi virzošajai un galvenajai nozarei – latviešu daļliteratūras izdošanai. Apdares vadlīnijas Roze noteica pats. Viņš saviem darbiem izvēlējās labu ziloņkaula krāsu, biezu mīkstu papīru ar ūdens zīmju tīklojumu, kas līdz ar mazliet rievoto papīru faktūru veidoja patīkamu fonu melnajiem burtiem. Teksta laukums bija veidots tā, lai atstātu diezgan platas baltās malas. Titula lapas iespieda vienkāršas, tajās maz teksta. Kāds bija mans vecais tēvs Jānis Roze, es varu tikai iztēloties no tiem atmiņu stāstījumiem, kurus es dzirdēju no savas vecās mātes, no savu tēvu. Pirmo reizi par savu veco tēvu es uzzināju, kad man bija 10 gadu. Toreiz manai vecmātei, Emmai Rozei, izsniedza, padomju vara, izsniedza uzturēšanos atļauju Latvijā, jo viņa 1948. gadā bēga no Sibirijas. Viņas meita Aina Roze tika atbrīvota, un viņai tika dot atļauju atgriezties Latvijā, un vecā māte izlēma doties viņai līdzi, līdz viņa noķers. Un viņai laimējās, viņa sasniedz Latviju, un visus tos gadus līdz 1958. gadam dzīvoja nelegāli. Līdz tam es arī nezināju neko par savu, teiksim, ģimenes vēsturi, par veco tēvu un tā tālāk. Bija tādas viesības vienas, kurās mans tēvs mani pieaicināja pie vienas tantes svešas, kuras esmu dažreiz bijis redzējis. Un teica iepazīsties, Ainār, tā ir tā vecā māte. Jā, nu man bija tāda savāda sajūta toreiz. Un tad tikai pamazām un pamazām tādas atmiņu drumstalas saņēma no savas vecās mātes stāstījums par to, kāds bija vecais tēvs, ko viņš darījis ir. Un kopumā, ja zīmē tādu tēlu, ja, kā es viņu redzu un kā es viņu saprotu, tad man liekas, ka sadzīvē viņš esot bijis ļoti kluss, labsirdīgs, laipns, tāds dabas un dzīves vērotājs. Mans tēvs stāstīja, ka viņš diezgan bieži ņēmis, viņi kaut kur līdz pastaigās un viņi esot vērojuši dabu, vērojuši putnus, apkārtni kokus, braukuši arī ar manu tanti Aina, esot braukuši kopā pa Lielupe, lai viņu noīrētu un vairāk ir pievērsušies tādas dabas, nu teiksim, vērojumiem. Ja mēs runājam, es gribētu izvērtēt viņa darbu un viņa attiecības ar cilvēkiem, tad jāsaka, ka man liekas, ka viņš bija ļoti mērtiecīgs, godprātīgs, smalkjūtīgs un taktisks cilvēks. Man šeit uz galda ir tāda zīmīte, ko viņš 1936. gada augustā rakstīja māksliniekam Kasparsona kungam, kurā viņš raksta, šodien nekā nesagaidīja, jāsāk jau iespiest. Kādēļ ļoti lūdzu dodat šurp arī tos mēneša zīmējumus. Šie mēneša zīmējumi bija paredzēti laika zobu kalendāram. Arī šis tonis jau liecina, kādas attiecības viņš veidoja ar tiem cilvēkiem, ar kuriem viņš kopā strādāja. Šis galds ir viens no tiem nedaudziem rekvizītiem, kurš ir saglabājies no
Krišāņa Baroni ielas 5 veikala vecā iekārtojuma. Šis bija mana vecā tēva rakstāmgalds. Viņš uzskatīja, ka lieli rakstāmgaldi nav vajadzīgi, ir vajadzīgi mazi, jo pie viņiem nav jāsēž, viņam ir jādarbojās veikalā un tiekoties ar cilvēkiem, nevis vienkārši pie viņa uzturoties. Es tiešām abrīnoju šo cilvēku un dziļā godbībā un mīlestībā noliec galviņu priekšā par to ieguldījumu, ko viņš ir devis latviešu grāmatniecībā, latviešu valodas attīstībā, latviešu kultūras, radošās kultūras attīstībā. Un, protams, pateicos liktenim par to, ka tas man devis iespēju kopā ar saviem dombiedriem atjaunot uzņēmumu un turpināt viņā darbu. Grāmatnīca izveidojās par tādu kā literāro centru. Pats Roze bija rakstnieku draugs, viņu daidrādes veicinātājs. Biežu viesu vidū bija Antons Austriņš, Kārlis Skalbe, Jānis Akurāters, no laukiem iebraukušais Augusts Saulietis, Kārlis Štrāls, mākslinieki Indriķis Zeberiņš, Niklāvs Strunke un vēl daudzi citi. Sastopoties ar rakstniekiem, viņš mēdza tos uzrunāt ar vārdiem, ko tu esi uzrakstījis. No 1928. līdz 35. gadam iznāca literārais žurnāls Piesaule, Kārļa Skalbes vadībā. Tas popularizēja latviešu literatūru, bet nesa zaudējumus. Žurnālis lejās parādījās daudzi jaundarbi, neiztika arī bez piebaldzēniskā humora. 1932. gada decembrī Roze rakstīja Pēterim Ērmanim, mīļais Ērmaņu Pēter. Tie vīri, kas ap Piesauli gozējas, nodomājuši par spīti krīzei un citām ļaunām lietām, dot Piesaulei vēl klāt pusloksni ar jogdaru rakstiem, īsiem gabaliņiem prozā vai dzejā. Tev jau arī dažbrīd pasprūk pa smieklam, tādēļ nu sūti kaut ko numuru pirmam, jo pliks jau trakstu teiksi, vai ne? Roze nav skolojies augstās skolās, pašmācības ceļā viņš iegūst dziļas profesionālas zināšanas un mākslas un literatūras parādību izpratni. Roze centās veicināt teātra attīstību ar lugu izdevumiem, to autori Jānis Akurāters, Augusts Saulietis un citi latviešu rakstnieki, kā arī Max Halbe, Turgeņievs, Strindbergs, Zošenko. Roze aktīvi sekoja līdz visam notiekošajam un tika aicināts uz saviesīgiem pasākumiem, izstāžu atklāšanām. Neizpalika slavenā preses balle. Viņam piesūtīto ielūgumu klāsts paver ieskatu tā laika latviešu kultūras dzīves norisēs. Rozes lielo mākslas mīlestību apliecina latviešu mākslinieku darbu kolekcija. Viņš iegādājās Rozentāla, Purvīša, Kundziņa, Brencēna, Jaunsudrabiņa, Valtera, kā arī jauno mākslinieku darbus. Lai atpūstos pie dabas, ik nedēļas nogali Roze devās medībās, ne jau medījuma dēļ, relaksēja pastaigas pa meža takām. Vasaras brīvdienas Rozes pavadīja savā vasarnīcā Lielupē, ko uzcēla 1927. Gadā. Bieži te pulcējās viesi. Svētdienās pie pusdienu galda gandrīz vienmēr bija ap 15 cilvēku. Rozi saistīja cieša draudzība ar Akurāteru ģimeni. ...1923. Gadā Roze stājās pie Akurātera kopoto rakstu izdošanas. Pēc tam sekoja Saulieša kopotie raksti 15 sējumos. Augusta Deglava kopotie raksti 7 sējumos.
Antona Austriņa rakstu Astoņi sējumi iznāca no 1927. Gada līdz 34. Gadam. Par izcilu notikumu izvērtās Jāņa Poruka kopoto rakstu izdošana. Divos gados iznāca 20 sējumi. Katrs sējums maksāja vienu latu, metiens 6000 eksemplāru. Kārļa Skalbes kopotie raksti 10 sējumos iznākuši no 1938. Līdz 39. Gadam. Roza bija galvenais latviešu kopoto rakstu tradīciju iedibinātājs. Grāmata par grāmatu ir pirmais rakstu krājums par latviešu grāmatniecības vēsturi un tās aktuālajām problēmām. Kopumā Rozes apgādā iznākušas 750 grāmatas, to starpā apmēram 500 daļliteratūras izdevumi. Kopā ar žurnāla Burtnīcām izdevumu skaits sasniedzis 850, grāmatu kopējais metiens apmēram 2 miljonu eksemplāru. Darbā viņš bija pavisam iegrimis. Viss, ko viņš ņēma, izstrādāja uz beidzamo. Tā izdevēja darba stilu raksturo viņa dzīves biedre. Saikni ar dzimto Vecpiebalgu Roze uzturēja līdz pēdējām dienām. Padomju vara nacionalizēja uzņēmumu. Rozi degradēja par VAPA tehnisko redaktoru. 1941. Gadā, no 13. uz 14. jūniju, Jāni Rozi ar ģimeni apcietināja dzīvoklī. Torņakalna stacijā viņus izšķīra, sākās ceļš uz Sibīriju. Rozi tiesāts 1943. Gadā pēc nāves, brutālā vara smalko kultūras cilvēku atzina par sociāli bīstamu elementu. Miris 1942. Gada 10. Maijā bada nāvē. Slaveno latviešu grāmatnieku Pusplīku bez šķirsta mūžīgā sasalumā apraka citi mocekļi. Jāņa Rozes darbīgā apgarotā personība – latviešu ideāltips. Viņa grāmatniecības uzņēmums tika likvidēts. Viņa gleznu kolekcija izputināta, viņš pats tika fiziski iznīcināts. Tomēr nekur jau Roze nav palicis. Te pat jau viņš vien ir. Labi tai tautai, kam pagātnē ir tādi ideāli cilvēki. Atceroties rosīgo, latviski gaišo, garīgi smalko Rozi, mums kļūst labāk un mēs paši kļūstam labāki. Viss pāriet, viss, bet nezūd it nekas. Saprātīgais mušs ir bijis saistīts ar grāmatām. Pirmkārt jau grāmatas mājas bibliotēkā, un pēc tam pirmā un vienīgā darba vieta – grāmatnīca. Pie tam viena un tā pati grāmatnīca, tikai ar dažādiem nosaukumiem dažādos laikos. Man diezgan daudz atļāva nestrādāt veikalā, apkalpojot pircējus, bet tiešām krāmēties pa plauktiem. Un izrādījās, ka tur ir milzu bagātības noliktavās. Tur bija dažādas grāmatas par ģeoloģiju, par ceļojumiem. Nu, ļoti jaukas grāmatas, kuras vienkārši bija iekrautas tajos drausmīgajos politiskās literatūras blāķos. Un tā mēs pamazām sākām, nu, pieminējām varbūt no sākuma tā kā humoru pēc Rozes veikals, bet tad mēs sākām pamazām tā, nu, kas ir mājās Rozes, aha, nu, man tur ir šis tas vēl kādam, kas ir, nu, vajadzētu mums savākt. Nu, tā pamazām mēs sākām vākt par kādām priekšmetām, par kādai grāmatai, un, nu, jau izveidojās paliels plauktiņš. Viņš ir izbraucis visus šos garos gadus, un 10 gadus atpakaļ viņš tika iedāvināts, nu, kā pirmais varbūt tāds autentiskais priekšmets mūsu topošajam muzejam, par kuru mēs jau sen sapņojām un domājām. Bija tā saucamais pavasara atkusnis, jeb atkušņa laiks politikā, un viss pamazām sāka mainīties, un cilvēki sāka arī nedaudz drošāk runāt un rakstīt. Un mēs tā iestājāmies tiešām uz tādas cīņas takas. Un no 86. Līdz 88. Gadam
apmēram 17 publikācijas laikrakstos un žurnālos, bija 3 labvakar raidījumi, visi, kas bija veltīti šai lietai. Un bija jācīnās dažādos līmeņos līdz partijas centrāla komitejai, protams, ieskaitot. Un pateicoties mūsu inteliģencei un literātiem, arī daudziem žurnālistiem, arī tā laika krievu presei, mēs pamazām panācām to, ka 1988. Gadā grāmatnīca ieguva Rozes vārdu. Darbojoties grāmatnīcā, es nezināju neko par to, ka kāds no Rozes ģimenes ir dzīvs. Tajā laikā, kad notika šī cīņa par nosaukumu iegūšanu, pavisam nejauši izdevās iepazīties ar vienu kundzi, kas atnāca un vienkārši teica, es esmu Jāņa Rozes meita. Viņa bija brīnišķīgs cilvēks un neatsverams palīgs, lai sameklētu visādus iespējamos materiālus un informāciju. Viņa bija vākusi vispār, pa raksta galiņam visu, ko vien var. Aina izdarīja visu iespējamo, dabūja no Maskavas visus dokumentus un beidzot arī dabūja šos rehabilitācijas dokumentus. Tas bija tas pēdējais šķērslis, kad vēl visi cīnījās pret to, lai mēs šo nosaukumu dabūtu. Mainījās valstsvara. Latvija atkal atguva neatkarību. Un tas bija ārkārtīgi jauki un pacilājoši, bet arī nedaudz tā lika mums aizdomāties, kāds būs mūsu tālākais liktenis. Šis ja nebūtu tādi cilvēki, kādi viņi bija, Aina Roza un Ainārs Roza, šī grāmatnīca varētu arī nebūt. Te ir mans vienīgais, patiesībā ļoti plānais dokuments, jo cik es zinu, ka citiem cilvēkiem viņi noteikti biezāki, tā ir man pirmā un vienīgā darba grāmatiņa. Te ir rakstīts arī latviskajā darba grāmatiņa. Un šeit ir tāds zīmodziņš, Treķī kņižnī magazin, Uļica Krišjāņa barona Pjaķigoro Driga. Un te ir tas ieraksts, ka 1962. Gada 20. Augustā es esmu pieņemta darbā par grāmatu pārdevēju mācekli. Nākamais ieraksts mums jau ir 72. Gada 28. Septembrī, ka trešā grāmatnīca pārdevēta par grāmatnīcu Dzintars. Un pēdējais ieraksts ir pieņemta darbā 16. Februārī firmā Sijā Jānis Roze par direktoru. Mēs sākām strādāt atjaunotajā uzņēmumā ar milzīgu entuziasmu un ar trakot lieliem plāniem. Mēs gribējām tagad iespēt visu to, kas kādreiz bija neatļauts vai aizliegts. Mēs dabūjām veikalam. Arī mēs izlēmām īstenot savu sapni un atsākt grāmatu izdošanu. Un tā 1997. Gadā parādījās mūsu pirmā grāmata Kārlis Skalbe pasakas latviešu un vācu valodā vienlaikus vienā grāmatā ar ļoti, uz ļoti laba papīra ar brīnišķīgām ilustrācijām, veidotām tieši Jāņa Rozes stilā ar roku ielīmētām bildēm un uz izmeklēta papīra. Mēs uzreiz jau noteicām sev, ka mums būs ļoti augsti standarti.
San Sao Paulo. Nobody was waiting for me. Uzņēmuma vēsture ir redzama šādā tabuliņā. Un te ir pa gadiem, kā mums ir gājis. Un te brīnišķīgi var redzēt, ka mēs esam iesākuši ar mazamiņu, sākuši strauji augt, tad mums ir bijis kritums. Un te nu mēs esam šodien. Šodien mums ir 17 grāmatnīcas, gada beigās būs 18. Mums ir grāmatu interneta veikals. Veikali parādās arī ne tikai Rīgā, kā tas bija no sākuma, bet ir arī lielākajās Latvijas pilsētās. Grāmatu mīlestība un lasīšana cilvēkos tiek ieaudzināta no agras bērnības. Mēs arī esam centušies, cik vien var kaut ko no savas puses darīt, lai bērniem iemācītu mīlēt un lasīt grāmatu. Grāmata ir pats par sevi skaista lieta, bet kā pie viņas pievilināt? Un tad mums tā radās doma, ka ir vajadzīgs kāds tēls, un pateicoties mūsu bijušajai māksliniecei Ilzei Ramanei un dzejniecei Mārai Cielēnai, mums radās tēls vai radījums kaskabatis. Kaskabatis nozīmē kaskabatā. Un kabatā kaskabatim vienmēr ir grāmata. Es vispār esmu ļoti laimīgs cilvēks. Jo man ir izdevies manā dzīvē savienot darbu ar manu lielo mīlestību uz grāmatu. Jo patiesībā mans darbs šeit ir mans dzīvesveids.